šovakar šeit, Sound Division studijos telpās, piekritīsiet, ka komplektā ar jums visiem mēs šo esam pārvērtuši par iespējams maigāko koncertzāli šaipus Daugavas noteikti, vai ne? Ko? Tā ir iedvesma un deksme muzicēt, kura mani ir šeit uzvedusi uz šī skatuves šodien, un tieši tamdēļ es ļoti ceru, kad es jūs ar saviem muzikālajiem teikumiem un vārdiem iedvesmošu jūsu labajiem darbiem un lielajiem darbiem, gan tos, kas šeit sasēduši ērti dīvānos, gan arī tos, kas pie TV ekrāniem. Tomēr ar iedvesmu un deksmi vien nepietiek, ir vajadzīgs instruments. Māksliniekam tā ir rota, rakstniekam tā ir tas ir spalvaskāts un papīrs, un man tā ir ģitāra. Un tā nu ir sanācis, ka otrā skaņdarba autors ir tas cilvēks, kurš man ir uzdāvinājis instrumentu, šo instrumentu. Un tas ir maestro Raimonds Pauls. Tas notika pirms 10 gadiem, kad man atskanēja zvans telefonā. Un tas bija, zvanītājs bija maestro, kurš teica, māci, tev pie manis jāatbrauc. Nu, es domāju, nu, ko es tādu es izdarīs, ka man tagad ir jābrauc pie maestro, protams, ka mēs tajā laikā jau strādājām kopā, bet ne par to stāsts. Es izbrīvēju divas dienas pirms un divas dienas pēc norunātā datuma, ja nu kaut kas mainās, un braucu pie maestro. Ielaid iekšā viņa sieva Lana, un maestro iekārtojies ļoti ērti, tāpat kā jūs šīnī dīvānā tādā klubkrāslā, un pašapmierināti tā dara aptuveni šitā notē. Un viņš man rāda, ka stūrī stāv ģitāras čeholis. Un ģitāras čeholis ir šāds te, kas ir, nu, vārdsakot, tāds. Un es atveru to čeholu, un instruments, protams, ka ļoti labs. Un tas jau, es kaut ko paspēlēju, ne maestro dziesmas, jo tajā laikā es vēl viņas nemācēju. instruments labs un dārgs, un es prasīju maestrā, ko jūs gribat, lai es jums viņu palīdzu pārdot vai kādu. Viņš saka, nē, Mārci, tas ir tev. Un tāpat līdz pat šim brīdim šis instruments ir pie manis, un šis fakts praktiski bija arī tas aizmetnis visai solo programmai viens, kur sākotnē bija tikai maestro skaņdarbi, bet tagad jau viņš ir apaudzis ar dažādiem citiem muzikālajiem stāstiem. Un kā otro, es vēlētos nospēlēt maestro skaņdarbu, kas ir šūpuļdziesma, bet nebaidieties, jūs neaizmiksiet, jo viņi ir darināta tādā veidā, tādā ģitārai piestāvošā veidā. Labi sanāk, jūs varat arī dziedāt līdzi. Thank you.
Runājot par maestro mūziku, noteikti katram no šeit klātesošajiem un katram cilvēkam ir kāds skaņdarbs, kuru viņi asociē ar konkrētu izpildītāju. Un nākamais skaņdarbs ir tieši tāds, un šo skaņdarbu visbiežāk asociē ar mūsu pašu latviešu dziedātāju, kuri gan vairāk uzturās Krievijā, un tā ir Laima Vaikula. Un mani tas gods bijis vairāk kā 10 gadu garumā ar viņu sadarboties, un joprojām ir šis gods. Un šo skaņdarbu es nevarēju neielikt programmā, jo es kā jauns mūziķis teju 10 gadus atpakaļ atceros to pirmo reizi, kad man, kad es devos tajā tādā pirmā muzikālā izbraucienā ārpus Latvijas. Un tas man bija liels notikums. Un koncerts bija koncertzālē Rasija, kura nu jau man šķiet ir nojaukta. Un pirmais skaņdarbs bija tieši šis, un es atceros to sajūtu, kāda bija, kad atvērās tas priekškars, un tur bija tiešām daudz cilvēku, un es atceros, kā notrīcēja tā kāja. Un tad bija tas moments, ka negribas vairāk nekā, un tas ir, un tas ir tas skaņdarbs, un es viņu vēlējos nospēlēt šodien arī jums. Thank you.
parasti skandarbus, mums ir pierasts, ka skandarbus sacer, nu, tādi komponisti, tādi lieli komponisti ar brillēm, pieredzes bagāti. Bet nākamo skandarbu ir sacerējis kāds mans labs kolēģis, un es to nemaz nezināju līdz tam brīdim, kad es to uzzināju. Un tas ir bundzinieks Vilnis Krieviņš, kurš savulaik spēlējis gan remiksā, gan līvos un tā tālāk. Un Vilnis sarakstījis skandarbu ar Austras skujiņas vārdiem, un šis skandarbs ir meitenē kafejnīcā. Un tagad es to uzzināju, ka viņš ir autors, biju ļoti pārsteigts, jo šī dziesma ir tāda netipiski, tāda labā nozīmē nelatviska. Un, protams, ka šo melodiju vēl vairāk izrotā arī Austras skujiņas vārdi, kurus viņi sarakstīja gadā, kad aizgāja no šīs saules, un tas ir 23 gadu vecumā. Meitenē kafejnīcā. Thank you.
redziet, kādas dziesmas izrādās bundzinieki raksta. Ziniet, par iedvesmu skaņdarbiem var kalpot visdažādākie procesi, lietas, cilvēki, stāsti, ceļojumi. Un sarakstīt nākamo skaņdarbu man iedvesmoja kāda filma, kuru jau es patiesībā pirmo reizi redzēju ļoti sen, un man viņa ļoti patīk vēl joprojām, un tā ir 72. Gadā uzņemta Andreja Tarkovska filma Solaris, kuras darbība notiek kosmosā, un tur ir tāda savdabīga levitēšana starp izdomu pasauli, tādu vēlamo pasauli un reālo pasauli. Un, kā jau es teicu, šī filma mani iedvesmoja radīt skaņdarbu ar tādu pašu nosaukumu Solaris. Un tā filma ir praktiski viņa ir atzīta par vienu no labākajām fantastikas filmām kino vēsturē. Un jūs jau zinat, ka tur, kur ir kosmos, tur ir arī tehnoloģijas, visdažādākās augstās tehnoloģijas. Un man, lai izpildītu šo skaņdarbu, arī vajadzīgas tehnoloģijas. Viena tehnoloģija ir šāds te plasmasas gabaliņš. Un ko man ir ļoti grūti vienmēr sameklēt, tad tas ir tāds papīra gabaliņš. Tā ir augstākā tehnoloģija, ļoti grūti pieejama. Tikai caur galviem. Ok. Thank you.
Ziniet, nu, kā mūziķim tā profesija tāda, ka diezgan, ne diezgan daudz, bet gana daudz sanāk braukāt apkārt uz kaut kādām ārzemēm un uz kaut kādām vietām. Gan koncertēt, gan, nu, jā, vairāk gan koncertēt. Un šinī vasarā es biju tādā vietā, ko sauc pa New Orleana. Un New Orleana, kā zināms, ir blūza dzimtene. Tur tālajā Amerikā ļoti interesanta vieta. Un, kā jau es teicu, tur ir radies blūzs. Un kā vēst leģenda, tad blūza pirmsākumos, kad afroamerikāņi sāka šo mūziku spēlēt, viņiem nu, nebija tā, ka viņi bija paši izglītotākie mūzikas jomā. Un tāpēc viņi, spēlējot tās ģitāras, piemēram, viņi mēdza pārskaņot tā, lai uzreiz, kad var sakot, lai tur nav kaut kas sarežģīti jāmeklē uz tā grifa, bet tā, lai uzreiz var uzsitot pa ģitāru, lai uzreiz skan akords. Un viņus pārskaņoja tā, lai viņiem ir ērti. Tā ka mājās kaķītis pienāk pie ģitāras un ar ķepu noglauda, tad uzreiz skan akords. Jo piekritīsiet, ka tas ir daudz vienkāršāk. Nu lūk, un kādā bārā, tā ka viņi spēlēja, protams, ka bāros, tā bija tāda tā kā protesta mūzika, izcēlās kautiņš. Un kāds kautiņa laikā bija sadauzījis pudeli, un pudeles katliņš atripoja pie ģitāristu, un viņš viņu paņēma. Tagad, teiksim, mūsdienās tas pudeles katliņš gan ir citādāks, viņš viņu paņēma un sāka braukāt pa grifu. Un tad izveidojās tāds vesels ģitāras, teiksim, tāds novirziens, kas nāk no New Orleanas, kas saucās slaida ģitāra. Un slaida ģitāra ir tā ka jūs izdzirdat filmās kaut ko tādu. Vienmēr parādās sliktais žeks, vienmēr, tas ir kā banka. Tā taču ir. Un tā es slēdu ģitāru. Un tā es tur klaiņojot pa tām ielām, uz ielas daudz muzikanti spēlē, un es noklausījos vienu melodiju, kuru es atvedu jums šovakar. Un šī melodija pārvērtās tādā skaņdarbā, kuram dodas arī nosaukums New Orleanas blues. Thank you.
Ziniet, jūs te gan jau sēžat un domājat, nu labi, tu tur spēlē, kad tu mainīs tās ģitāras, pret kam tik daudz. Šis ir tas brīdis. Jo, ziniet, man ilgus gadus jau viens no tādiem mīļākajiem mūzikas novirzieniem noteikti ir džeza mūzika, un to esmu daudz mācījies un daudz klausījies un daudz studējis. Un bija tikai likumsakarīgi, ka es gribēju iekļaut kādu tieši džeza skaņdarbu šinī programmā. Un mana izvēle krita uz skaņdarbu šovakar šeit, kas ir pa godu viņas augstībai vasarai, kur ir aizgājusi projām. Un tas ir skaņdarbs, kuru noteikti zin arī ne džeza mīļotāji. Un tas ir Džordža Geršvina skaņdarbs Summertime no operas Porgy & Bess. Bet tā kā šis koncerts, nu,
viņš nebūs mūžīgs un viņš iet uz beigām. Ziniet, šis ir īstais brīdis, kad stādīt tos cilvēkus priekšā, kas ir šodien šeit uz skatuves, jo, kā jau jūs zinat, tad... normāli uz skatuves, kas mums ir vajadzīgs bas-ģitārists, kurš dara pārsvarā tā. Mums ir vajadzīgs arī bundzinieks. Protams, melodija. Iedomājieties, cik es naudas ietaupu šajā visu. Visam ir savs sākums un visam ir savas beigas. Un koncerta noslēgumā es vēlos nospēlēt skaņdarbu, kuru es pirmo reizi, kas bija pirmais skaņdarbs, pirmā aranžija ģitārai, ko es iespēlēju jau diezgan sen, pat tik sen, ka es vairs neatceros. Un tā ir dziesma, ko savulaik maestro sarakstīja Edgaram Liepiņam, Upē naktī pīles kliedz, kas tā arī saucās. Un man liekas, ka tajā dziesmā ir kāds maģisks kauts. Thank you.